Sveicināti! Pēdējā laikā saņemu komentāros aizvien vairāk stāstus par kādiem jaunajiem video, kas it kā runā par latviešu un baltu DNS, jeb viņu senāko dziļāko izcelsmi, un es arī to esmu ievērojis. Lūk, šeit redzat, piemēram, 3 atšķirīgus video, katrs stāsta, ka it kā atklāja kādas nezināmas lietas par latviešiem vai baltiem. Arī man pašam zem komentāriem par tiem ik pa laikam jautā. Piemēram, arī nesen jautāja, vai varētu būt tā, ka, teiksim, baltiem ir kaut kāda īpaša ģenētiska saistība ar trāķiešiem un tam līdzīgi. Šī tiešām ir interesanta tēma, un līdz šim esmu veltījis tādēļ tikai vienu raidījumu. Tas bija šis, kur apskatījos vairāk par tieši haplogrupu jautājumu, kas patiesībā arī ir pirmais, ko cilvēki parasti domā, kad runā par šo ģenētisko tēmu, jo to var parādīt diezgan tādās smukās kartēs. Daudziem varbūt liekas, ka, jā, piemēram, piederība šai konkrētai haplogrupai nozīmē piederību kādai konkrētai tautai, bet tā tas gluži nav. Jo šīs tā saucamās Y chromosomas, jeb vīriešu haplogrupas, kas tiek nodotas no tēva dēlam visu laiku uz priekšu, viņas ir veidojušās ļoti senos laikos, vairāk nekā 10 un 20 tūkstoši gadi pirms mums, un būtībā tas ir laiks, kad tādas tautas, kādas domājam šodien, neviena no viņām vēl nemaz nepastāvēja. Tā ka nevar teikt, ka šīs haplogrupas neko nenozīmē, tās ļauj mums daudz ko uzzināt par senajām tautu staigāšanām, bet tajā pašā laikā tām var būt maza saistība ar tautām, kādas tās saprotam mūsdienās. Tātad, ja gribat ko vairāk uzzināt tieši par šīm haplogrupām, tad iesaku noskatīties šo raidījumu, tur es jau diezgan daudz pastāstīju tās teorijas un piemērus. Bet īsumā sakot, šīs haplogrupas ir tikai neliela daļa no cilvēka DNS, un kas nozīmē, ja grib uzzināt tiešām pilno cilvēku izcelsmi, salīdzinot tos ar kādām senajām tautām un ciltīm, tad patiesībā ir jāpēta daudz vairāk nekā tikai šīs haplogrupas, kas veido tikai nelielo daļu no šī iedzimtā ģenētiskā koda, ko nodod no paudzes paudzē. Galvenais iemesls, kāpēc parasti runā par šīm haplogrupām, ir tāds, ka to visvieglāk ir saistīt ar kaut kādām konkrētām cilvēku grupām. Nav tur jārunā par nekādu maisīšanos, jo būtībā katram vīrietim var būt tikai šī viena haplogrupa, lai gan tā neparāda visus viņa senčus. Un varbūt tā haplogrupa, ar ko viņš sevi saista, ko viņš ir atklājis savā DNS testā, varbūt šīs haplogrupas pārstāvji viņa senčos bija pēdējo reizi pirms vairākiem tūkstošiem gadu. Kā to norāda piemēram tas, ka haplogrupai R1A, ko bieži uzskata par baltu haplogrupu vai vienkārši par indoeiropiešu haplogrupu, kā redzam, vieni no slavenākajiem to pārstāvjiem ir Aleksandrs Puškins, kurš šo haplogrupu ieguva tāpēc, ka viņa āfrikāņu senči bija no viņa mātes puses, tāpēc viņš ieguva savu tēva haplogrupu, un vēl viens slavens R1A pārstāvis ir Izraēlas prezidents Benjamins Netanjahu. Es kaut kā šaubos, ka viņus varētu uzskatīt par tipiskiem stepju jātnieku, jeb tā saucamo seno āriešu pēctečiem. Un es lietoju vārds ārietis, jo būtībā R1A ir slavena arī ar to, ka tā ir viena no izplatītākajām haplogrupām starp Indijas brahmaņiem, kuri tad arī ir šo seno vēdās aprakstīto āriešu pēcteči. Bet labi, ja mēs noskaidrojām, ka haplogrupas neparāda visu tavu izcelsmi, tad kas to parāda? Lai to noskaidrotu, mums ir jāskatās senās arheoloģiskās liecības, kas rāda to, kādas cilvēku grupas šajās zemēs ir ienākušas, un tajā pašā laikā jāsalīdzina ar to ģenētisko materiālu, ko atrodam ģenētiskajos izrakumos un arī mūsdienās. Un pirms es sāku dziļāku aprakstu, vēlos atbildēt, ka uz jautājumu par to, vai baltiem ir saistība ar trāķiešiem,
vismaz ģenētiskā veidā. Pagaidām man jāatbild, ka visdrīzāk nē, jo es tiešām nevarēju atrast pētījumus, kas kaut ko tādu parādītu. Es pat uzdevu jautājumu šī video autoram zem komentāriem, vai viņš var pateikt, no kurienes viņš ņēmis šādu informāciju. Nekādu atbildi nesaņēmu, arī video aprakstā nekas tāds nav pastāstīts, no kurienes ņemt it kā šie pētījumi. Tādēļ man jāsacina, ka pat ja kādas tādas saistības ir, tas pagaidām nav zinātniski pierādīts. Un ja kāds no klausītājiem tomēr zina šādus īstus ģenētiskos pētījumus, tad lūdzu atstājiet komentāros zem šī video. Bet pirmais jautājums par to, no kā tad tieši ir cēlušies latvieši un balti, kas ir viņu senči, to mēs tad tagad apskatīsimies. Un lai nesanāk tā, ka es pats tikai it kā stāstu no galvas, es atsaukšos uz konkrētiem pētījumiem. Piemēram, šeit ir pētījums, kas ir veikts tieši par šo Y chromosomu Latvijas teritorijā, jeb šīm haplogrupām. Kā redzat, ir nosaukums, varat apstādināt video un paši ierakstīt meklētājā. Pētījumu ir veikuši vairāki pētnieki, un īsumā, ja gribat zināt galvenās haplogrupas pie latviešiem, tad tā ir R1A, aptuveni pie 40% latviešu, to parasti saista ar stepju jātniekiem, kas arī bija tie, kas ienesa Eiropā indoeiropiešu valodas, starp kurām ir baltu valoda. Tāda ļoti izplatīta haplogrupa Latvijā ir N1C, kuru parasti saista ar somogriem, jeb balties somiem, igauniem. Tas gan nenozīmē, ka šī haplogrupa var būt tikai viņiem. Trešā izplatītākā ir R1B, kas arī ir saistīta ar indoeiropiešiem, bet tā ir vairāk izplatīta Rietumē Eiropā. Tā ka to parasti saista ar vāciešu klātbūtni Latvijā, un parasti Latvijā to konstatēja kaut kādiem varbūt 8 līdz 10% iedzīvotāju, kas nav tik daudz. Un ceturtā izplatītākā haplogrupa ir I1, kas arī sastopama kaut kur varbūt pie 5 līdz 8% latviešu, un to saista ar pirmatnējiem medniekiem vācējiem, kas dzīvoja Eiropā. Bet nu paskatīsimies, kas tad ir senākās cilvēku grupas, kas ienāca šajā teritorijā. Tātad, kā jau mēs zinām, teritorija, kur šobrīd atrodas Latvija, ļoti ilgu laiku bija zem ledus, un tā, kad šis ledus pazuda aptuveni pirms 10 000 gadu, pirmā cilvēku grupa, kas te ienāca, bija tā saucamie rietumu mednieki vācēji. Mēs nezinām, kā viņi paši sevi saucam, mēs pat nezinām viņu valodu. Šis nosaukums rietumu mednieku vācēji vienkārši dots tāpēc, ka pēc arheoloģiskajiem atradumiem mēs redzam, ka šie cilvēki piekopa mednieku vācēju dzīvesveidu, un viņi šajā teritorijā ienāca no rietumiem. Tātad no Eiropas daļas, kas pirms tam nebija zem ledus. Tātad šie rietumu mednieku vācēji šajā teritorijā ieradās aptuveni pirms 10 000 gadiem. Ir atrastas vairākas viņu apmetnes, un patiesībā tieši Latvijā, netālu no Burtnieku ezera, ir viena ļoti slavena arheoloģisko atradumu vieta, kur tieši atrasti daudzi apbedījumi šiem medniekiem vācējiem. Un, ja interesē, kāda tad bija viņu haplogrupa, tad tā lielākoties bija šī I1 haplogrupa. Tā, kura mūsdienās visvairāk ir izplatīta Skandināvijā, bet arī nedaudz Latvijā. Pēc tam, pēc pāris tūkstoši gadiem, jeb aptuveni pirms 7000 gadu, šajā teritorijā ienāca vēl viena cilvēku grupa, ko mēs saukt par austrumu medniekiem vācējiem. Un viņi ir interesanti ar to, ka tieši viņi visdrīzāk, vismaz to mums pagaidām norāda pētījumi, ir saistīti ar tām cilvēku grupām, kas vēl pēc vairākiem tūkstošiem gadiem vēlāk, saplūstot vēl ar citiem medniekiem vācējiem, izveidoja indoeiropiešus, un vēl pēc ilgāka laika arī baltus. Tātad pirmie šādi agrīnie pārstāvji, kas gan vēl nerunāja indoeiropiešu valodā, ienāca šajā teritorijā aptuveni pirms 7000 gadu. Tātad viņi piekopa līdzīgu dzīvesveidu kā šie jau agrīnie mednieki vācēji,
bet savā ziņā arī atšķīrās. Gan pēc savas arheoloģiskās kultūras, gan arī pēc gēniem. Un jā, tieši šiem austrumu mednieku vācējiem mēs jau sastopam diezgan daudz R haplogrupas, to pašu R1A un R1B. Šajā laikā, 7000 gadi pirms mūsu ēras, Eiropā uzturās vēl viena nozīmīga cilvēku grupa, ko mēdz saukt vai nu par senajiem Eiropas lauksaimniekiem, vai arī par dienvidu lauksaimniekiem, vai arī pat par Anatolijas lauksaimniekiem. Viņi visvairāk dzīvoja Eiropas dienvidu daļā, ienāca šeit no Anatolijas pussalas caur Balkāniem, un būtībā latvieši gan arī visa Baltija izceļas ar to, ka tieši pie mums ir ļoti maz saglabājies šis dienvidu lauksaimnieku gēns, kas nozīmē, ka viņi šajās zemēs bija ļoti maz, vai arī ka vienkārši vietējie iedzīvotāji īsti viņus pie sevis nepieņēma un tā tad nenotika šī sajaukšanās. Un kopumā mēs diezgan droši varam teikt, ka tieši gan latvieši, gan lietuvieši, gan igauņi Eiropas līmenī izceļas ar to, ka viņiem ir vislielākais šo seno mednieku vācēju ģenētiskais mantojums un arī viens no lielākajiem stepes jātnieku indo-eiropiešu ģenētiskajiem mantojumiem. Un tajā pašā laikā ļoti minimāls ģenētiskais mantojums no šiem senajiem Eiropas lauksaimniekiem. Savā ziņā varētu teikt, jo tuvāk Baltijai, jo lielāks ģenētiskais mantojums no medniekiem vācējiem un jo mazāks mantojums no šiem senajiem lauksaimniekiem. Un tieši Baltijas reģionā tas ir vislabāk novērojams. Šajā ziņā tad varētu teikt, ka latvieši, lietuvieši un savā ziņā arī igauņi un somi izceļās uz pārējo eiropiešu fona. Un ja interesē, tad te ir viens no pētījumiem, kas tieši runā par šo tēmu. Tātad, kā jau redzam, jau virsrakstā ir teikts, ka Baltijā nenotika šī sajaukšanās ar agrīnajiem Eiropas lauksaimniekiem. Vai vismaz tas nebija kaut kāds vadošais faktors. Ja gribat paši izlasīt, tad varat nopauzēt un nokopēt nosaukumu. Bet es šeit pieminēju jau 4. grupu, vai ja skaitam atsevišķus medniekus vācējus kā austrumu un rietumu medniekus vācējus kā atšķirīgas grupas, tad jau 5. spēlētājs vai pat 6. Un tas ir stepju jātnieki, ko sauc par jamnaja kultūru vai vienkārši par indo-eiropiešiem. Tagad ir gandrīz droši, ka viņi izveidojās Pontijas Kaspijas stepē, tātad mūsdienu dienvidu austrumu Ukrainā, dienvidu Krievijā un nedaudz Kazahstānā, un viņi ieradās Eiropā aptuveni pirms 4 līdz 5 tūkstošiem gadu. Tur viņi izveidoja auklas keramikas kultūru, kas ir plaši izplatīta arī Latvijā un visā Baltijā, un kā jau jūs redzējāt pēc iepriekšējā attēlā, viņi ir ļoti izplatīti tieši Baltijā. Varētu teikt, ka Baltijas iedzīvotājos viņu gēni ir saglabājušies visvairāk. Diezgan daudz arī Skandināvijā, kā redzam. Un kas tad notika? Aptuveni pirms 4 līdz 5 tūkstošiem gadu viņi ieradās šajās teritorijās. Daudzās vietās uzskata, ka viņi pilnībā aizvietoja iepriekšējo populāciju, piemēram, iznīcināja šos senos medniekus vācējus, bet Baltijā tas tik ļoti nenotika, jo Baltija toreiz un būtībā arī tagad bija ļoti mežiem klāta un purvaina vieta, tā kā šo stepes jātnieku lielākā priekšrocība zirgi šeit īsti nebija derīgi, kas noveda pie tā, ka nekādas ļoti lielas varmācīgas populāciju maiņas nenotika, šie cilvēki vienkārši beigās sāka vairāk dzīvot kopā viens ar otru, līdz sajaucās un pamazām sāka veidot baltus un beigās arī latviešus līdz ar to. Protams, arī lietuviešus un prūžus un citus baltus. Un rezultātā notika tā, ka vietējie iedzīvotāji būtībā pārņēma viņu valodu, viņu kultūru, bet saglabājās arī izteikt šo seno Eiropas mednieku vācēju ģenētiskais materiāls.
Viņi vienkārši pārstāja lietot savu seno valodu un pārņēma indo-eiropiešu kultūru. Iespējams, ka nedaudz mūsu valodā un tradīcijās ir kaut kas saglabājies arī no šiem pirmatajiem medniekiem vācējiem, bet tomēr dominē šis stepes jātnieku indo-eiropiešu faktors. Galvenokārt jau tieši arī mūsu valodā un arī senajā baltu ticībā. Un, ja jums interesē, man ir arī atsevišķi raidījumi tieši par indo-eiropiešiem, par indo-eiropiešu valodu grupu, un es atstāšu norādi uz to zem šī raidījuma. Un te ir vēl viens pētījums tieši par šo tēmu, tieši par Baltijas jūras reģiona ģenētisko mantojumu, un kā jūs redzat, to tiešām ir veikuši diezgan daudz pētnieki. Tā ka jā, ja tas interesē, tad iesaku apskatīties. Un te mēs nonākam pie pēdējā faktora, kas ietekmēja mūsu ģenētisko mantojumu, un tie ir tā saucamie somugri. Patiesībā pastāv divi viedokļi par viņu ierašanos šajās zemēs. Viens no tiem ir, ka viņi patiesībā ir ļoti seni Baltijas reģiona iedzīvotāji, iespējams pat senāki nekā indo-eiropieši. Tomēr pēdējie pētījumi aizvien vairāk norāda uz to, un lielākā daļa vēsturnieku arī uz to nosliecas, ka somugri šajā teritorijā ienāca aptuveni pirms 3000 gadiem, tā ka patiesībā vēlāk nekā indo-eiropieši. Un lai gan šo cilvēku grupu bieži saista ar Urālu kalnu reģionu, pēdējie pētījumi liecina par to, ka sākotnēji šīs patiesībā šo cilvēku senči, somugru senči, ir ieradušies pat no tik tāla reģiona kā Jakutija, tā ka no pašiem mūsdienu Krievijas austrumiem. Tā ka jā, viņi ir veikuši tiešām tālu ceļu, pārnesuši šo savu valodu, daļa no viņiem tad arī palika šajā Urālu reģionā, bet vairāki arī sasniedza Baltijas jūru vai arī Ungāru gadījumā Dienvidu austrumu Eiropu. Eiropā viņi atnes savu valodu un kultūru, kā zinām, viņam izdevās labi nostiprināties mūsdienu Somijā un Igaunijā, bet tieši Latvija bija tā robeža, kur šī izplešanās apstājās. Un ja lasām, piemēram, tādas lietas kā Indriķa kronika, tad redzam, ka savā laikā Latvijas iedzīvotāji un it īpaši latgaļi visvairāk cīnījās tieši ar senajām igauņu ciltīm. Tomēr mums ir jāapzinās, ka lielā daļā ziemeļu Latvijas, īpaši ziemeļu Vidzemē, daļai nedaudz Latgalē un arī ziemeļu Kurzemē, agrāk ir dzīvojuši daudz šie somugri. Tie bija līvi un daļai arī igauņi. Vislielāko ietekmi viņi atstāja uz latviešu valodu, mums ir gan vairāki vārdu aizgūmi no viņiem, gan arī dēļ viņiem ir mainījies veids, kā latvieši izrunā vārdus, tas, ka mums vienmēr uzsvers ir vārda sākumā. Ļoti iespējams, ka mēs daudz ko esam no viņiem aizņēmušies arī tādā kā, seno uzskatu ziņā, tieši šīs senās reliģijas ziņā, piemēram, šīs dažādās vēja mātes, meža mātes, zemes mātes. Pie lietuviešiem šis kulturālais un valodas mantojums it kā nav tik liels, bet, ja skatāmies ģenētiskā ziņā, tad būtībā lietuviešiem arī ir ļoti liels mantojums tieši no somugriem. Un te tad arī 4. pētījums, te tad arī runā par to, kā šo somugru senči ieradās Austrum Baltijā. Arī redzam, ka diezgan nopietnas pētījums, daudz pētnieku vārdu. Ja interesē, jā, tad apskatāmies, protams, ir arī daudz citi pētījumi. Un te tad nonākam pie kopsaucēja. Pētījumi tiek veikti visu laiku, pat šobrīd arī, piemēram, šis jaunais Latvijas genoma projekts, kur piedalījušies vairāk nekā 2000 latvieši. Tas gan nav saistīts tikai ar izcelsmes pētīšanu, bet vairāk ar slimību un veselības pētīšanu, bet arī šeit mēs redzam, jā, ka šie pētījumi atkal apstiprina, ka tieši pie latviešiem, bet arī pie lietuviešiem un diezgan daudz arī pie igauņiem ir ļoti izplatīts šis mednieku vācēju gēns un gandrīz nemaz seno Eiropas lauksaimnieku gēns, kas mūs tiešām izceļ visā Eiropas kontekstā. Tātad, lai gan liekas, ka visu šo gadsimta laikā Eiropā notikusi liela tautu maisīšanās,
Par spīti tam joprojām ir novērojamas visai lielas ģenētiskās atšķirības. Latvieši un balti kopumā ir unikāli ar to, ka ir saglabājuši daudz mantojumu no šiem senajiem Eiropas medniekiem vācējiem un arī no vēlākajiem stepju jātniekiem, kuri visā Eiropā ienesa šo indo-eiropiešu valodu un kultūru. Un beigās vēlos parādīt vienu citu tēmu, kas nav tiešā veidā saistīta ar latviešiem, bet par kuru bieži sanāk runāt manu video komentāru sadaļā, un tā ir Krievijas valdnieku Rjuriku dinastijas izcelsme. Kā jau lielākā daļa droši zina, tas ir ļoti strīdīgs jautājums, jo, ja lasa seno kroniku, ko sauc par Nestora kronika vai pagājušo laiku stāstu, sanāk, ka it kā Krievijā valdīšanu un tieši šo valsti sākotnēji esot izveidojuši skandināvi. Un vēsturiski ir bijuši ļoti daudz strīdi par to, vai tas tā ir vai nav, galvenokārt tāpēc, ka šī kronika ir sarakstīta kaut kur 300 gadus pēc šiem notikumiem, un daudzi uzskata, ka tie varētu būt tikai izdomāti, safantizēti notikumi, bet samērā nesen tika uzsākts jauns ģenētiskās izpētes projekts, ko veica Krievijā, ko vadīja šis Vladimirs Volkovs, un viņš tātad deva ļoti labu piemēru, kā ģenētiskie pētījumi var mums vismaz daļai palīdzēt atminēt šīs vēstures mīklas. Droši vien daudz teiks, ka tāds Rjuriks neeksistēja, un mums tiešām nav nekādas fiziskas liecības, ka viņš tiešām būtu bijis, taču Krievijā tiešām pastāvēja šī dinastija, kura sevi sauca par Rjurikiem, un senākais tās pārstāvis, kura atliekas tiešām ir saglabājušās līdz mūsu dienām, bija Jaroslavs Gudrais. Ja ticam pagājušo laiku stāstam, tad viņš nāca kādā 4. vai 5. paudzē pēc Rjurika, tā ka bija viņa mazdēls vai mazdēls. Un tā kā mūsdienu zinātne ļauj izpētīt arī šīs senās atliekas un ļauj tās salīdzināt ar citiem ģenētiskajiem paraugiem gan no tā laika, gan arī no mūsdienām, tad izpētot šo Jaroslava Gudrā un viņa dēla ģenētisko kodu, atklājās, ka tas ir ļoti līdzīgs tam, ko var atrast tā laika Zviedrijā, un precīzāk pat tieši no Upsalas reģiona. Tur atrada ļoti līdzīgus ģenētiskos paraugus. Un lai gan Rjuriku dinastijas haplogrupā ir N1C, kas ir vairāk raksturīga somugriem un nav nemaz tik raksturīga Zviedrijai, tad kopumā veicot visu viņu gēnu pārbaudi, atklājās, ka vislielākās līdzības tātad ir ar šo Zviedrijas Upsalas reģionu, kas būtībā norāda uz to, ka ļoti iespējams, ka šai Nestora kronikai tomēr ir taisnība, ka viņi aprakstīja īstus notikumus, kas līdz tam laikam bija saglabājušies mutvārdu formā. Jā, mēs droši nevaram teikt, vai tiešām tāds Rjuriks dzīvoja, jo viņa atliekas mums nav saglabājušās, taču mēs droši varam teikt, ka Krievijas pirmā valdošā dinastija, Rjuriki, lai no kā viņi būtu izcēlušies, bija ģenētiski ļoti tuvu tieši Zviedrijā dzīvojošajiem cilvēkiem. Un tas ir neskatoties uz visām šīm haplogrupām, kuras patiesībā norāda tikai nelielu daļu no kopējā ģenētiskā vēstījuma, ko gēni mums var parādīt. Tas tad arī būtu viss par gēnu jautājumu, par latviešu un baltu izcelsmi. Paldies par uzmanību, ja ir kādi jautājumi, būšu priecīgs uz tiem atbildēt. Lūdzu, izsakiet arī savu viedokli un savas zināšanas šajā tēmā. Ja patika šis video, tad lūdzu uzspiediet pogu patīk un padalieties ar to tālāk, kā arī abonējiet šo kanālu, ja to vēl nesat izdarījuši, un ja vēlaties redzēt vēl līdzīgus raidījumus. Ja vēlaties arī finansiāli atbalstīt šī kanāla darbību, tad varat aiziet uz manu Buy Me a Coffee lapu, uz kuru norādi atstāšu zem šī video. Tur jūs varēsiet ātrāk uzzināt, kādus raidījumus es veidoju, kā arī es tur ātrāk uploadošu šo raidījumu skaņu ierakstus. Bet kopumā paldies par uzmanību, līdz nākamajai reizei!